Re, viss ēters ir te! Apritot 32 gadiem kopš 1991. Gada janvāra barikādēm, šonedēļ visā Latvijā tiek rīkoti atceres pasākumi. To organizētāji un dalībnieki teica, šogad atceres dienā ir īpaša gaisotne. Krievijas iebrukums Ukrainā no jauna licis izvērtēt brīvības un neatkarības nozīmi un to, kādu upuri tādēļ jānes. Arī tagad vakarā daudzviet Latvijā vēl liesmo barikāžu atceras ugunskuri un pie viena no tādiem atrodas arī kolēģis Ģirds Zvirbulis, kurš mums pievienojas tiešraidē. Sveiks, Ģird, kurā no barikāžu piemiņas pasākumiem tu šobrīd atrodies? Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji! Es šobrīd atrodos pie ļoti omulīga uguns, kur jaukā pasākumā Ulbrokā. Un šī vieta nav izvēlēta nejauši patiesībā, jo Ulbroka ir viens no arī strateģiskiem objektiem. Atceroties barikādes, parasti prātā nāk Doma laukums, augstākā padoma, ministra padoma, bet visos šajās vēstures liecībās mēs arī redzam cilvēkus, kas ir ar maziem radioaparātiņiem, lai sekot līdz visiem aktuāliem jaunumiem. Un tas bija iespējams tādēļ, ka šeit Ulbrokā tolaik atradās radiocentrs un radiotornis. Un tādēļ arī Ulbroka bija viens no objektiem, ko sargāja barikāžu dalībnieki, ne tikai no Ulbrokas, bet arī no citiem Latvijas novadiem. Un arī kopš tā laika 32 gadus jau katru gadu Ulbrokie šeit pulcējās pie uguns, kur arī šovakar te ir sanākuši un mielojās ar tēju, skan dziesmas, dalās ar atmiņām. Nu pat arī man blakus ir 30 jaunsargi, kas nu pat nodeva savu zvērestu. Savukārt pie otra sāna man ir viens no tā laika barikāžu dalībniekiem, Uldis Rumba, zemesardzes veterāns. Uldi, varbūt pastāsti, kādas tās galvenās sajūtas atceroties tos notikumus pirms 32 gadiem? Nu, galvenās sajūtas bija tādas, ka varēja tagad šodien domāt, ka bija bailes, jeb kaut kādas nu, tāda nelaimes sajūtas. Nē, cilvēki bija ļoti pacilāti un nedomāja par to, kas notiksies galvenais, lai varētu nostāvēt un nosargāt savu brīvību, ko mēs ļoti gaidījām. Nu, šajos 32 brīvības gados gājis ir dažādi. Esam arī lamājuši valdību, teiksim, kā ir kritizējuši par to. Bet tomēr par spītam visam, ja būtu atkal tāda situācija, vai ietu vēlreiz un sargāt? Ja būtu tāda situācija, tad ietu ar visu savu kruķi atkal un sargātu, jo mēs aizstāvjam Latviju, savu zemi, tēvu zemi. Jā. Un tepat blakus ir jaunsargs Roberts, kurš barikāžu laikā pat vēl nebija piedzimis, bet nu ir par tiem noteikti daudz laikiem dzirdējis. Un Roberta noteikti daudziem jauniešiem arī šodien vērojot notikums pasaulē ir jautājums, kā tu sev uzdod, ko es darītu, ja kas tāds notiktu Latvijā? Vai pats esi radis jau atbildes šādu jautājumu? Nu, es ar saviem draugiem, ar saviem biedriem jaunsardzē, mēs būtu gatavi aizsargāt Latviju vajadzības gadījumā. Tāpēc mēs pilnveidojam tagad savas zināšanas, savas prasmes. Protams, ceram uz to, ka tādas vajadzības aizstāvēt Latviju nebūs, ka nebūs nekāda kara. Un pats es nekur nevēlos doties prom no Latvijas, jo es uzskatu, ka mēs varam būt vienoti tikai tad, ja mēs visi paliekam šeit. Un Latvija ir vienota Latvijas tauta. Paldies, Robert! Tādas lūk sarunas un noskaņas šeit šovakar Ulbrokā, bet līdzīgas sarunas pie uguns, kuriem šovakar notiek daudziet Latvijā, nemaloši droši vien sakot, ka faktiski katrā novadā. Centrālie pasākumi, protams, notiek Rīgā, un par to, kā šodien Rīgā tika sagaidīts un pieminēti barikāžu notikumi, skatāmies sižetā. Lūk šādi pirms 32 gadiem Doma laukumā kvēloja ugunskuri un brīvība augstošas sirdis. Tā pati vieta 32 gadus vēlāk. Jaunsargu uzraudzībā valsts augstākās amatpersonas un barikāžu muzeja pārstāvi iededz piemiņas ugunskuru. Pašreizējais Saeimas priekšsēdētājs barikāžu laiku atminas no 7-gadīga pirmklasnieka skatpunkta. Mēs Purciemā dzīvojam tajā laikā, un man mamma sataisījās vakarā, un tevs jau kaut kā šaubījās, viņš teica, varbūt, zin kā, nav tik droši bērnam iet, un tā, mamma teica, nē, te top Latvijas brīvība, tas puikam ir jāredz.
Mēs atbraucām, un tad mēs staigājām pa Vecerīgu, šeit Doma laukumu. Es ļoti spilgti atceros tos uguns, kurus iegājām Doma baznīcā, un tad gājām uz Saeimas pusi, tur bija tie pamata bloki salikti. Savukārt toreizējais Tautas frontes priekšsēdētājs Romualds Ražuks savas barikāžu laika atmiņas un arhīvu materiālus apkopojas grāmatā Latvijas Tautas fronte barikādēs, kas tagad ikvienam lasītājam pieejama bez maksas elektroniskā formātā Barikāžu muzeja mājaslapā Barikādes LV. Tajā aprakstīti notikumi no 1990. Gada maija līdz PSRS sabrukumam 1991. Gada nogalē. Tas ir tāds izziņas materiāls, nu jebkuram, kurš nepiedalījās barikādes jaunam cilvēkam par to, kā tika panākta mūsu brīvība. Gan Ražuks, gan Barikāžu muzeja vadītājs Renārs Zaļais novērojuši. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā cilvēku interese par barikāžu notikumiem krietni pieaugusi. Un kas vēl būtiskāk, traģiskais karš no jauna liek novērtēt, cik liela laime ir Latvijas brīvība. Daudziem, kuri savā laikā bija skeptiski, šī skepse arī ir pieplakusi. Nu, ļoti vēlētos, lai viņi arī pilnīgi pazustu. Pēcpusdienā valsts augstākās amatpersonas nolika ziedus pie brīvības pieminekļa un Basteikalnā pie 1991. Gada janvāra apšaudēs bojāgājušo piemiņas vietām. Tas liek mums atcerēties, cik svarīgi mums ir turpināt ikdienā sargāt savu brīvību un demokrātiju. Latvijas iedzīvotāji labi zina, ko nozīmē cīnīties par savu brīvību milzīgu pārspēku priekšā. Tādēļ nespēja mierīgi noskatīties pārdzīvojumos, kas šobrīd jāiztur Ukrainas tautai. Šodien visas dienas garumā Doma laukumā darbojās biedrības Tavi draugi sveču darbnīca. Un apmeklētāju netrūka. Mēs seniori savācām. Un es atvedu no Kokneses puses. Nu, vienkārši ļoti daudz ir saistīti gan ar šo barikāžu dienu, gan arī gribam palīdzēt Ukrainai. Un šeit mūsu ukraiņi, kas dzīvo Vecbebros, speciāli atsūtīja arī vēlējumu. Divās krāsās mums vēl joprojām dzīvo ukraiņi un bērni arī Vecbebra tehnikumā. Tas ir, manuprāt, zīmīgi, kad barikāžu šajā te laikā mēs varam liet šīs sveces. Un tas tomēr dod ne tikai tādu to patīkamo sajūtu, bet tas arī dod praktiskumu, un tas tiešām ir ļoti noderīgi. Cilvēki tiešām nāk jau no paša sākuma, un daži jau bija pirms pasākuma atklāšanas atnākuši. Tā kā tas ir ļoti vienojošs tāds pasākuma elements un ļoti vienojošs darbs. Tā kā par atsaucību vispār nesūdzamies. Un pievakarē ugunskurs iegaismojās arī pie Saeimas ēkas. Šeit tagadējās Saeimas un augstākās padomes laika deputāti tikās ar žurnālistiem, kuri pirms 32 gadiem atspoguļoja janvāra barikāžu notikumus. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.